Esiet sveicināti, floorball draugi, pieslēdzamies Kocēnu sporta namam, kur pēc pavisam īsa mirkļa sāksies kārtējā spēle LV floorball līgas sezonā vīriešu čempionātā pie vietējās Rubenas ciemos ieradušies viesi no Liepājas, proti Liepājas kurš floorbolisti, bet kas interesanti, jā, tad neviena spēle šajā sezonā pēc pirmā perioda nav beigusies ar neizšķirtu rezultātu. Nu, šeit laba epizoda. Griezīts un ķemers iziet praktiski divatā pret trepši rezultātu tablo. Joprojām 0-0 brīdī, kad mēs tojamies spēles 9. Minūtes beigām. Petersons met un Petersons iemet un bumbiņa ir vārtos. 1-0, Kocēnu Rubena ir tā, kas atklāja rezultātu. Pašlaik 9. Vietā atrodas Irlava, kur atpaliek par 3 punktiem no sāca, bet Irlavai ir 2 spēles rezervē. Keišs Matisons metiens, Rubiņš spēlē lieliski vārtos. Rihards Markus Mednis flagos ar 38. Numuru. Kikuts pret viņu Buš. Kikuts atroda Babri. Babris vēl pagarina. Izspēl tālāk līdz Mārim Partam, bet Māris met pāri vārtiem. Un Šbumiņi ir atstājusi laukumu. Un Bumbiņa ir vārtos. Negaidīts metiens. Un Bumbiņa ir vārtos. Un precīzā metiena autors Roberts Alonderis. Un jā, un Ingeram Jansonam ir rezultīva piespēle šajā vārtu gūmā. Ingers šo sezonu ar lielu rezultatīvētu neizceļās. Viņam tikai 5. Punkts, bet kamēr es skatos Liepājnieku komandas statistiku, tikmēr Rubena ātri vien atkal atjauno minimālu vadību uz rezultātu tablo. Kļūdās Andris Jēkabsons. Nākmeņu lauks meta labs metiens, bet nu tomēr tiek ar šo metienu galā Roberts Trepš šajā sezonā. Un vēl viens vārtu gums. Atkal laba saspēle starp Zemeli un Šumani. Un atsāca spēlēt, nu, lai gan Igaunijas čempionāts joprojām tāds diezgan pabals. Bet ko es par Igauniju, kad Rubena turpina gūt vārtus. Jēkab Keiša piespēle no aizvārtus un Matīs Celms. Nu, kā es teicu, Matīsam Celmam 8. Spēle pēc kārtas ir vārtu gums, tas Zilbertam vārtu gums, un Juris Zilberts panāk jau 5-1, bet Matīsam Celmam 8 vārti, tikpat gara sērija arī Kristapam Kazlovskim no Irlavas. Nu, tagad aktīva spēle pretinieku laukuma pusē, piespiež Liepājnieki kļūdīties savus pretiniekus, un Toms Akmeņlauks raida Bumbiņu vārtos, iedod 5 arī Robertam Trepšam. Rezo Šervits un zaudē Bumbiņu 3-1 uzbrukums, un lieliski darbojas Kalniņš, atvair viņš parta metiem, tiesa pazaudē. Jau manis iepriekš pieminētais savstarpējais mačs, kad komandas tiksies otro reizi savā starpā jau Liepājā, bet tikmēr šeit noteikuma pārkāpums un sodu metiens uz Liepājas komandas vārtiem. Labs reids padodas kuršiem. 0-1 savukārt klaidam Maļcevam līdz šim nav nācies atvairīt sodu metienus. Nu, nepārsteidz, ka Liepājniekiem būlīt izpildīt dodās Toms Akmeņlauks. Viņam vienreiz šo sezonu bija jāizpilda sodu metiens. Tajā reizē viņš palika zaudētājos divciņā ar Vārtsargu, bet šoreiz daudz nedomā. Skaitliskais vairākums viesu komandai. Klamers, Akmeņlauks.
Metiens un Bumiņa ir vārtos. No, jautājums, vai šis bija vairākumu vārtu gūmas vai ne. Tas nav tik būtiski, bet ierastās 5, bet 10 minūtes. Bet tagad vērojam, ko Liepāja būs sazīmējusi. Ilgi ar Bumiņu un laba izspēle. Un Klamers vēl vienreiz trāpa vārtu tīkliņā no Sāniem. Šūmans pret Klameru 6 sekundes vēl uz tablo metiens. Bumiņa vārts priekšā rikošeti, vairāki rikošeti un beigās. Tomēr fiksēta spēle vārtu laukumā vai nu Jansonam vai Ezeriņam. Un tas gan domājams, ka ir viss, jo palicis spēlēt vēl 1,9 sekundes. Juris Zilberts var arī iemest Bumiņu laukuma stūrī, nu viņš met Bumiņu uz priekšu. Un ne bez izpīļa, jāsaka, ir, bet Rubena izcīna uzvaru šīs dienas spēlē.